Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajā ceturtdienā Latvijas medicīnas nozarē tika izsludināta ārkārtas situācija. Ņemot vairāk hronisko slimību pacientu pieaugošo skaitu slimnīcā, kā arī COVID-19 inficēto skaita straujo pieaugumu valstī un arī turmākās prognozes, Stradiņa slimnīca strādā ārkārtas gatavības un reaģēšanas režīmā un līdz ar to samazināta plānveida pakalpojuma apjoms. No šodienas slimnīca primāri nodrošinās neatliekamo un akūto pacientu uzņemšanu, samazinot plānveida pakalpojuma apjoms, kā jau minējām, un šorīt uz sarunu mums pievienojas Pauls Stradiņa klīnikas Universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētājs Rināls Muciņš. Labrīt! Labrīt! Jā, nu sarunu noteikti jāiesāk ar to, ka jālūdz jums ieskicēt tā šī brīža situācija Stradiņa slimnīcā, kādos apstākļos pat laban darbinieki strādā un cik traki tur ir. Nu, šī brīža situācija ir izaicinoša, bet tomēr kontrolējama. Ja pagājušās nedēļas nogalē slimnīcā bija 116 gultas paredzētas Covid pacientiem, tad sestdien, svētdien, brīvdienās viņas ir strauji piepildījušās. Līdz ar to šodien mēs lemsim par jaunu gultu atvēršanu. Bet gultu atvēršana nenotiek uz kaut kādu papildus resursu rēķinus. Ja nozīmē, ka mēs ierobežosim kādus nesošiem pakalpojumiem, jo gan slimnīcas telpas, gan personāls ir resursi, kas nav neierobežots. No šim 116, cik šobrīd ir aizņemtas un nu, kaut kādas aplēses par to, cik papildus jūs tā operatīvi varētu izvietot vēl? Nu, šobrīd mēs runājam par papildus vēl 20-30 gultām, ko mēs varētu atvērt, bet nu, jautājums ir, mēs pielāgojamies situācijai. Un no 116 ganīdz viss šobrīd jau ir aizņemts. Protams, svarīgs jautājums ir personāls. Personāla pietiekamība slimnīcā kāda situācija? Personāls ir lielākā daļa vakcinējusies, un tas ir ļoti labi, jo personāls slimo ļoti maz, bet tomēr slimo salīdzinot pagājušo sezonu. Bet attiecīgi tātad šis personāls ir pieejams, bet nu, tas arī personāla krīze nav bijusi tikai Covid laikā. Visus personāla resursus, kas vien mums ir pieejami, mēs, protams, virzīsim Covid pacientu ārstēšanai. Bet, protams, paralēli mums jānodrošina arī citu pacientu ārstēšanu, kā jau tik minēts. Mēs turpinām nodrošināt neatliekumu, akūto palīdzību, onkoloģiskie pacienti, kardioloģiskie pacienti. Šie pacienti arī turpina saņemt palīdzību slimnīcā. Vai ir kāds aplējas par to, apmēram, cik daudz pacientu šobrīd skar šī situācija, ka tiek ierobežot šie pakalpojumi? Un kas ir tas, ja, nu, piemēram, kādam tuvākajā laikā bija plānota kāda operācija vai kāda vizīte pie speciālista, kas ir jāzina, kas ir jāņem vērā viņiem? Nu, mēs varam aplēst, ja aptuveni varētu būt 20% šobrīd no mūsu pacientiem šonedēļ, jo slimnīcā kopumā ir 730 gultas. Ja mēs 116 un vēl jau šobrīd arī vien vairāk veltīsim Covid, tad proporcionāli tam mēs, protams, mazinām plānveidu palīdzību. Un tad es saprotu, ka šiem cilvēkiem vienkārši jāgaida, kad slimnīca pati ar viņiem sazināsies, teiksim, kaut ko atcels, pārcels. Jā, slimnīca katru gadījumu izvērtē individuāli, jo tomēr nav tāda vispārīga pieņēma, ka mēs visiem atceļam, jo katrs gadījums tiek izvērtēts, jo palīdzība tiek atcelt un pārcelt tikai tādā gadījumā, ja šīs palīdzības atcelšana nekaitē pacientam un attiecīgi viņa stāvokli netiek nodarīts neatgriezenisks veselības bojājums. Jā, nu pēdējās dienās mēs to redzam šo statistiku, protams, saslimstība pieaug un ļoti strauji. Ja situācija kļūst tik kritiska, ka slimnīca vairs nespēs uzņemt pacientus, kādi vispār iespējamie scenāriji tad ir? Protams, ir Stradiņa slimnīca no vienīgās slimnīcas Latvijā. Kopumā Latvijā ir 8000 gultas un ir daudz slimnīcas. Šobrīd tiek runāts par speciālas slimnīcas izveidošana, kas varētu atslogot, un mēs meklējam papildus iespējas, lai tādī brīdī, kad Stradiņa slimnīca būs sniegus akūto palīdzību, mēs pacients varētu pārvest uz citurieni, lai mūsu slimnīcas jaudas netiktu mazināts, jo tā mūsu priekšrocība ir palīdzības sniegšana smagiem pacientiem, intensīvā terapija, un mums nepieciešama vieta, kur viņus novietot, un par to šobrīd mēs ar Veselības ministriju. Tas ir nosacīti lauka hospitāls, par ko mēs šobrīd runājam, vai citu slimnīcu jaudu atbrīvošana, lai mums būtu iespējas pārvest pacientus. Es saprotu, ka šāds lauka hospitāls vismaz šobrīd tiek plānots Stradiņa slimnīcas A korpusā. Ja šāda situācija būs, tad, nu, teiksim, kas ir tas skaits arī, kas tiek uzņēmis tur, nu, ja salīdzinot to tām vietām, kas ir slimnīcā veicot akūtu? Tas ir lauka hospitāls, ko mēs sev iekšēji plānojam, jo A korpusā mums ir A3, tā ir tā hale, kur ir ambulatorā, tiek sniegt ambulatorā palīdzība, tur ir iespējas pievienot 26 intensīvās terapijas gults, izvietot arī papildus pacientus, arī kuriem nepieciešama tālāka aprūpe. Mēs domājam, ka nu, aptuveni nu, līdz 40-50 pacientiem mēs papildus varam izvietot, tad, kad būs izsmelti visi tie resursi, kas ir mūsu nodaļās.
Daudz, protams, tad, kad valdība pieņēma šos te jaunākos lēmumus, tika runāts par to, vai ir pieņemti pareizi lēmumi, un premjers arī vairāk kārt uzsvēra, ka patiesībā mediķi prasīja vēl stingrākus ierobežojumus, tostarp iespējams nu, neļaut bērniem kādu laiku arī iet uz skolu. Kāds ir jūsu viedoklis? Jā, nu vai tā situācija ir tik kritiska, ka iespējams nu, vajadzēja sakostiem zobiem, nu, piemēram, arī aizslēgt tās skolas, nezinu, uz nedēļu, divām, varbūt trīs ciet, nu, lai vienkārši samazinātu to pīķi, kāds šobrīd ir, un tad savukārt varētu atkal visu vērt labēlēm. Nu, visi, jebkuri lēmumi, kas tiek pieņemts valdībā, ir zināms kompromiss starp dažādām interesēm, starp veselības aprūpes sistēmas, starp ekonomikas, starp iedzīvotāju noskaņojumu. Un šis ir tas kompromiss, kas šobrīd tika panākts, kas ir, protams, no mediķu viedokļa varbūt ne līdz galam pietiekams, bet tai pašā laikā tas var stabilēt situāciju. Un sevišķi, kas ir svarīgi šajā brīdī, ne tik daudz šie ierobežojumi, bet uz ko mums jākoncentrējas, ir vakcinācija. Tā ir izeja no šīs situācijas, nevis ierobežojumi. Un ir ļoti labi, ka valdība ir atbalstījusi tātad ierobežojums darbām valsts pārvaldē, tātad tikai vakcinētie. Otrs arī privātiem darba devējiem privātie darba devēji ir izredzīt nosacījumus par vakcināciju. Un tas ir tas virziens, kā mēs varam pietiekami ātri iziet no krīzes, un man ir gandarījums, ka šie vakcinācijas rādītāji arī šobrīd pieaug, un tad mēs redzam, ka tad var būt izeja. Jā, kompromiss, jā, bet kāds jūs personīgais viedoklis, vai tomēr šie lēmumi arī par ārkārtas situāciju medicīnā, tagad arī valstī un par citiem likumprojektiem tomēr nav pieņemt novēlot no valdības puses? Jebkuriem lēmumiem ir savs laiks. Protams, diskusijas bija smagas, bet mēs respektējam šos lēmumus un attiecīgi slimnīca dar visu iespējamo, lai situāciju pārvaldītu un šobrīd mēs situāciju kontrolējam. Skatoties uz to, kas šobrīd notiek un arī, nu jā, arī ziņās tieši raksta, ka jau trešo nedēļu pēc kārtas pakāpeniski mazliet un vakcinācijas temps pieaug, mēs arī ziņojam, ka cilvēki dusmīgi, bet tomēr nedēļas nogalēs steidz vakcinēties. Kādas ir varbūt tās jūsu prognozes, nu kad tā situācija medicīnā varētu uzlaboties, nezinu, labākais, sliktākais scenārijs atkarībā varbūt no kādiem apstākļiem? Nu, šī situācija var uzlaboties ir tikai tad, kad lielākā daļa būs vai nu pārslimojusi vai vakcinējusies. Ja šie te nosacījumi nenotiek, tā situācija būs ilgstoša. To, ko rāda šī brīža prognoze arī pie pārslimošanas, ja vakcinēšana nevirzīsies, šī situācija varētu uzlaboties nākamā gada sākumā. Un vēl, protams, nu, mēs bieži vien gribam saprast, ko domā tie cilvēki, kas pirms tam ir bijuši pārliecinoši nu, tā kā pret vakcinēšanos, vai saka, ka viņi nav gribējuši, ka viņus piespiež to darīt. Nu, tagad daudz saka, ka viņi ir piespiež to darīt. Droši vien gana daudzu tādi arī nonāk slimnīcās. Nu, vai ir kaut kāda atgriezeniskā saite, ka viņi pēc tam visi saka, ārprāts, kaut kas būtu vakcinējies, kaut kas varētu tagad visiem pārējiem pateikt, nu, ejiet un vakcinējieties. Jā, protams, šis noskaņojums ir, jo nu, ir divas daļas cilvēku. Viena daļa atbild par to, ka es nepaspēju, es tūlīt gribēju un es to būtu izdarījis un noteikti būtu izdarījis, ja zināt, ka es nonāku šādā situācijā. Un otra daļa ir tāda, kas protestē, nu, kas iebilst par to, ka viņiem uzspiež, ka viņiem tam līdzīgi, bet viņi arī labprāt to būtu darīšana, jo ņemot vērā to situāciju, kādā viņi ir nokļuvuši, tad vienkāršākā izeja būtu vakcinēšanās. Nu jā, tā situācija neapskauž gan pašiem pacientiem, gan, protams, arī mūsu medicīnas sistēmai kopumā. Tā kā, nu, protams, ka mēs varam atgādināt, ka tā vienīgā iespēja pašreiz ir vakcinēšanās, un vakcīnas pietiek mūsu valstī, iespējas arī ir, un iespējas vakcinēties ir tādējādi nepārslogojot šo medicīnas nozari. Mēs sakām paldies par sarunu, protams, vēlam veiksmi un izturību jums un arī visiem kolēģiem darbā. Paldies, ka atnācāt. Paldies par sarunu. Pauls Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētājs Rināls Muciņš šorīt pievienojās.